Lūk, bet tagad atkal nedaudz pakāpsimies atpakaļ vēsturē. 1958. gada 19. marts, pulksten 21:28. Latvijas televīzijas ēterā pirmo reizi tiek parādīts ziņu raidījums. Tolaik to sauca televīzijas sabiedriski politisko raidījumu pēdējās ziņas, jeb vienkārši pēdējās ziņas, bet tas, protams, bija panorāmas pirmsākums. Panorāmai, ko daži mēdz minēt, pat kā Latvijas kultūras kanona neatņemama sastāvdaļa, ir apritējuši apaļi 65. Pie mums šorīt viesos Jānis Gest un Laura Vonda. Labrīt, kolēģi! Prieks jūs redzēt! Jā, nu neierasti. Ļoti neierasti. Mēs mazliet satraucāmies, vai jūs būsiet laikus, sakot? Nu, mēs arī ļoti satraucāmies, un mēs bijām ļoti laikus. To mēs pagadījām. Vai jūs atceraties pašas savas pirmās atmiņas par panorāmas skatīšanos, nu, apmēram kādā vecumā tas bija, varbūt kādā kompānijā. Es domāju, ka tas noteikti nav nekas unikāls, ka mums visiem droši vien pirmās atmiņas ir, ka mēs esam mazi bērni un vienkārši vakarā pienāk viens brīdis, kad mamma un tēti saka, tagad kuš. Ir tāds brīdis, kad labāk neko neprasīt, nestāstīt, jo nu tāpat jau nedzirdēs. Un varbūt es to neatceros kā tādu ļoti dzelžainu noteikumu, bet kā tendenci noteikti es atceros Andreju Volmāru, piemēram. Tāpēc man sākot strādāt panorāmā, tas vienmēr likās kaut kas vienkārši brīnums būt vienā telpā ar Andreju Volmāru, nezinu, elpot vienu gaisu. Vai tas ir iespējams? Jāni, tev arī kušināja? Mani kušināja, lika darbus dažādi paveikt laikus, jo vismaz jo īpaši pie omas viņai bija noteikts rituāls, jāizslaudz govs un tad jāatskatīties vai nu kāds seriāls vai pēc tam ir panorāmas laiks. Bet es arī tiešām nu, tāds apzinātas atmiņas, man šķiet ir kaut kāds 6-7 gadi, tas ir atmodas laiks, visi tie notikumi. Un tad, man liekas, televizors un panorāma bija tāds obligāts rituāls katru vakaru, lai zinātu, kas tad notiek. Un tad es zinu, kas tāds saliku šitā uz paklāju nogulos pie televizora, vienkārši rokas un skatos. Jā, neko jau daudz nesaprotu, ļoti nopietni izklausās, bet nu skatījām. Un tad man vienmēr ir bijis jautājums, ko es domāju, es pat esmu jums katram gribējis uzdot, bet kaut kā nav sanācis. Vai jūs atceraties to brīdi, to konkrēto sarunu, nu, kad tā laika priekšniecība teica, Laura, ko tu teiktu? Vai tu gribētu vadīt panorāmu? Vai Jāni, ko tu teiktu, vai tu gribētu vadīt panorāmu? Jo skaidrs, ka droši vien atbilde bija viena, bet tas emociju vilnis iekšā varbūt pavisam cits. Sarešķi. Nē, es tādu konkrētu sarunu neatceros, jo man televīzijā visu laiku ir bijis nu, tas ceļš tāds, ka kaut kā nāk viena iespēja, tad nāk nākamā un dažādas tādas nejaušības not pie tā, ka es beigās nonāku kaut kur. Tā es nonācu de facto, vienu laiku līdz ar to biju de facto un paralēli lasīju panorāmu. Jā, tā tad tu atrapies jau, cik gads vārdu panorāmu. Man ir ļoti līdzīgs stāsts, jo man šeit tas arī varbūt iespējams ir raksturīgi, ka varbūt mums nav tādu konkrētu atmiņu, jo tāda saruna varbūt maz nav bijusi. Es arī atceros, ka pirmo reizi, kad vispār pazibēja kaut kāda doma, ka ir jāiet ēterā, man liekas, es biju mājās bērnu kopšanas atvaļinājumā un tev vienkārši piezvanu un paprasa. Nu, tu nevari pirmdien atbraukt, ierakstīsim divas studijas nolasīt, paskatīsimies, kā sanāk. Un tu to atbrauc, izdari un vienkārši nākamajā nedēļā tu sēdi ēterā un aizvieto kolēģi, kurš ir atvaļinājumā. Un tad pamazām tāds notika, jā. 65 gadi ziņu raidījumam daudz vai tomēr vēl nemaz netika? Cik ir īsti panorāmai? 10. Jūs teikt, ka daudz vai ne? Vairāk. Nē, nu... Tas vienmēr man šķiet, ir sevišķi ar panorāmu ņemot, ka viņas tā vēsture ir ļoti dažāda, vai ne? Viņa ir ilgu laiku bijusi pirms neatkarības atgūšanas, tagad jau vairāk nekā 30 gadus neatkarīgā Latvijā. Varētu teikt, ka tiešām jā, ļoti daudz, bet nu, jūs pašas zināt ziņu ikdiena, kāda viņa ir katru dienu kaut kas jauns, alaži viss mainās. Nu, jūs arī noteikti atceraties, kāda savulaik bija panorāmas studija, kādas bija tehnoloģiskās iespējas, kādā studijā mēs strādājam tagad ikdienā visi kopā katru dienu. Nu, tā kā es teiktu, tiešām, kā Laura teica, tikai sākums. Un tai pašā laikā mainies ir tik daudz, vai ne? Jānis jau minēja. Es atceros, un droši vien arī Karīna atcerās, un Jānis vēl tos laikus, kad, protams, tās minūtes mums ēteri ir zelta vērtē, tās vienmēr ir steidzīgas, un vienmēr laika ir par maz, un panorāma nekad nav gatava, un tā top vēl pašā raidījuma laikā. Bet mēs visu labi atceramies vēl tos brīžus, kad tu ar samontētu kaseti no montāžām skriena pa koridoriem, un es vēl atceros arī ēterā tos brīžus, kad tu sēdi, vadi raidījumu, un tev saka austiņā, lasi lēni. Lēni. Klausos vai grab mūsu gaitenī tās smagās flīzes, jo es zinu, ka
ja es izdzirdēšu, ka grabi, tad sižets būs, un man nebūs jādomā, ko teikt, ka tomēr mēs atvainojiet parādīsim vēlāk. Ja? Nu, tagad viss piezogas ātri klusi un nemanāmi serveros, vai neko te tādas tehniskas lietas, kas ir mainījušas mūsu ikdienu, vai ir piemēram tiešraides, vai ne? Arī cik tiešraides jau ir bijušas šajā rītā. Nu, mums bija varbūt reizi, sākumā reizi 4 gados, kad ir vēlēšanas no kāda partijas biroja. Nu, tagad tā ir ikdiena. Jā, nu skaidrs, ka ļoti, ļoti daudz kas ir mainījies. Protams, jo laiks iet, bet noteikti ir kaut kādas lietas, kas nedrīkst mainīties, arī mainoties paaudzēm. Jūsuprāt? Man šķiet, ka jebkuram ziņu raidījumam pats svarīgākais ir tas, ka viņam uzticās. Un, panorāmas un vispār, nu panorāma jau nav tikai panorāma. Panorāma ir rīta panorāma, panorāma ir ļoti daudzie raidījumi, kurus arī veido ziņu dienas cilvēki un mēs nevarētu darīt savu darbu, ja mums neuzticētos. Un man tiešām patīk, nevis patīk, bet priecē tas, ka brīžos, kad Latvijā un pasaulē notiek kaut kas ārkārtējs, kad pie mums ir izšķirīgi brīži, tad mēs redzam, ka skatītāji mums uzticās, mūs ieslēdz daudz vairāk uz tās pulces pieši to pirmo kanālu un skatās un seko. Un, nu jā, man šķiet, ka tas tiešām ir tas pats svarīgākais – veidot ziņas, kas ir uzticamas, veidot ziņas, kas ir profesionāls un veidot ziņas, kas ir cilvēcīgas. Tieši tā, un, protams, vienmēr var kritizēt, pelt, slavēt raidījumu, bet es domāju, neviens nevar noliekt to, ka panorāma ir vērtība, panorāma ir tradīcija. Es domāju, tāds arī būs turpmāk. Un, par praktiskām lietām runājot, ir domājis panorāmas arhīvs, kāda vērtība. Atbildība, vai tāda protams, atbildība? Viņam nebūtu nekāda problēma interesē arī vienam otru, tas, protams, ir brīnišķīgi. Man vienmēr šķiet, ka cilvēkiem patīk aizkulises un varbūt pat ne tikai tie joki, kurus mēs reizēm arī redzam ēterā, bet kas varbūt jums katram ir nu, tāda lieta, ko jūs apzināties, ka tās panorāmas tapšanas aizkulisēs tas viss ir, bet skatītāji to neredz un viņi par to nedomā. Bet varbūt būtu vērts par to padomāt, nu, ka tur ir kaut kas daudz vairāk par to, kas iziet ēterā. Ui, sarešķīt, Karīna, jo mums jau ir ļoti viegli. Mēs esam tā nu, nosacītas pēdējais punkts, vai ne, kurš ierodas studijā, izstāsta ziņu, pavēsta un piesaka to darbu, ko ir paveikuši kolēģi. Bet tas kolēģu skrējiens, lai tā ziņa līdz ēteram nonāktu, Aleš jau ir... Nu, viņš nevienmēr ir ļoti gluts, viņš nevienmēr ir ļoti vienkāršs, viņš dažkārt ir ļoti sāpīgs arī emocionāli. Bet nu jā, nu, droši vien dažkārt tas vecais labais teiciens par desām vai nekā viņas top, varbūt ir lietas, kuras jāatstāja aizkadrā, bet tas nav tā, tas nav tik, man šķiet, vienkārši darbs kāds izskatās. Jā, es tev varētu piebilst arī par tām desām, bet katrā ziņā no otras puses tas ir arī tieši tas pievilcīgais. Tas ir milzīgs adrenalīns, ka tā panorāma nekad nav gatava, ka varbūt dienas vidū ir viens plāns, kas būs panorāmā, un kā mēs smējamies dažkārt, tas ir tikai nodoma protokols, jo vakarā varbūt būs tikai puse piepildījusies no tā visa. Un tas ir milzīgs adrenalīns, gan pats tiešraides darbs, gan kas notiek vispirms tam. Nu, tas ir forši un vienlaiks arī sodība un nervi, protams. Jā, nu tiešraides burvība ir tā, ka, protams, nu, vārds kā zvirbulis, ko palaid, tas aizskrēja un otrreiz izdarīt un izlabot vairs nav iespējas. Vai jūs varat mūsu skatītājiem šorīt varbūt kādu tādu brīžus atklāt, nu, kad tiešām, nezinu, sarkt balēt vai ko darīt? Ui! Nu, jā, arī tas hrestomātiskais gadījums. Nu, jā, man ir egoistiskā sivēna māte Grietie, kurā ļoti vajadzēja eglīti. Judīte Čunka, mūsu vārtu meistara, ja viņa savirpina tekstu, nu, tad būs joki. To es zinu, bet tie ir smieklīgi. Nu, tas ir tā ļoti jauki. Jā. Sarkt man vajadzēja manā pirmajā īstajā tiešraidē, kad es biju viens pats un ziņoju. Un tā bija tā reize, kad iestājās man tāds slavenais melnais caurums, kas gandrīz katram iestājas. Un man bija tā, ka es ziņoju, es domāju vienu, un es dzirdu, ka mana mute stāsta kaut ko pavisam citu. Un tad es mēģinu apstāties, un es saprotu, ka es nevaru apstāties, jo es taču esmu tiešraidē. Un tad man atkal šķita, cik, jo es tiešām kaut kādu dažu sekundžu laikā paspēju pārdomāt visu dzīvi, es tikko esmu sācis šeit strādāt un tūlīt jau beigšu strādāt, jo man vairs neviens to neļaus darīt. Tad man likās, hei, bet es taču varu, nu, ja operātors rāda, es beidzot to varētu izpildīt, rekur cāniņu varētu ceturto kamerā. Es taču varu izdarīt šitā, nu, izslīdēt no kadra. Un viss, un manas problēmas beigsies, bet atkal darbs beigsies, nu, ko lai dara. Līdz ar to tad es sarku.
Jā, bet tie smieklīgie brīži ir vairāk. Laikam. Jā, nu tie forši. Un tagad arī, protams, ir ļoti labi, ka mēs studijā esam divi, jo tad ir vismaz plāns B, tad tu smējies tik ļoti traki, nevar parunāt, tad vienkārši varbūt sāks runāt otrs. Jo man vienīgā tāda reize, kas atceros, kas ļoti smējos, paldies Dievam, par laimi, viņu nav izgriezt atsevišķi, kur ielikt internetā, bet tas bija vēl trešajā studijā laikā, kad mēs vadījām raidījumu pa vienam. Un aizkadrā notika jautras lietas, un man bija jālas nopietnas sižets, un es smējos tā, ka es vienkārši nevarēju beigt. Un es saprotu, ka man nav variantu, ka nav ne reklāmas pauzes, ne otra kolēģi. Un es nevaru parunāt, man nekas cits neatlika, kā pacelt gacēl šīs lapas, turēt priekšā un kratīties aizām lapām. Arī naktziņas, piemēram, par to, ka ir jāprot vienkārši vienā brīdī apstāties. Un, protams, ka vakarā ir sagurums un tā tālāk, un ir jālas sporta ziņas. Un tur ir tas brīnišķīgais vārds – vieglatlētika. Mm-hmm. Es lasu vieglatlētika. Es domāju, tas jau normāli vienreiz pārteikties, teikšu vēlreiz. Un es atkal pasaku vieglatlētika. Un es jau dzirdu, ka es jau saku 5. vai 6. reizi nepareizi. Es domāju, cik ilgi vēl es turpināšu teikt cerībā, ka es to izdarīšu pareizi. Vienkārši vienā brīdī ir jāapstājās un jāiet tālāk. Bet es starp citu kolēģi vienmēr esmu apbrīnojis. Ņemot vairāk, ka mums tomēr no rīta, man liekas, tāds krietni elastīgāks tas formāts. Es esmu apbrīnojis, zinot tās aizkulises, ar cik tādu rāmu un pārliecinātu un mierīgu sejas izteiksmi jūs vienmēr tiekat no raidījuma sākuma līdz pat beigām. Un es zinu, ka tas jautājums, ko es uzdošu, ir tāds nereāls, jo droši vien neviens to nezina. Un tomēr, ja jūs mazliet pasapņot un pafantizētu, kā jums šķiet, kāda būs panorāma pēc 65 gadiem? 130 gadus veci, jā. Jauna, tas ir vienīgais fakts, ko mēs varam pateikt. Dienu jaunajam. Vispārējais ir tikai viedoklis. Jā, bet galvenais, ka viņa būs. Un man šķiet, tas svarīgākais ir, lai, nu, varbūt, lai tai panorāmai pēc tiem 65 gadiem būtu mazāk jāziņo par tādām vēstīm, par kurām mums ir nācies ziņot pēdējo nu jau vairāk nekā gadu. Un, jā, tad man šķiet, tad panorāma varētu būt ļoti, ļoti priecīga. Varbūt mēs visi būsim tikai hologrammas, projekcijas. Nu ko, kamēr mēs esam īsti, paldies liels, ka šorīt atnācāt. Un sveiciens svētkos. Paldies, jums arī. Paldies. Paldies.